Šobrīd lauksaimniekiem ir viens no aktīvākajiem darba laikiem, bet pareizi saplānojot darbus, paliek laiks arī atpūtai. Un kāpēc gan atpūšoties nesākt jaunu tradīciju? Un kur gan citur, ja ne Vandzenē, kas ir Talsu novada lauksaimnieciskākais pagasts? Vienreiz arī jāizklēdējas, nevis tikai jāstrādā. Tā nedēļa pirms Jāņiem braucot traktorā nodomāja zemnieku saimniecības lejas saimnieks Kaspars Brauvers. Un pāris nedēļas vēlāk jau redzams rezultāts. Vandzenes pagasts piedzīvo savas pirmās lauku dienas. Un kāpēc vēl neparādīt citiem, kāda tehnika tomēr ir un ar ko mēs arī strādājam, kā mēs pavadām to laiku? Bieži jums tādas idejas traktoros rodas? Daudzas idejas rodas strādājot traktoros. Tad tie, kam tas radošums tik ļoti nestrādās, varbūt viņam vajadzētu nopirkt traktoru? Es nezinu, varbūt arī. Ja parasti radies priekšstats, ka zemnieki tikai ņem un prasa, tad šoreiz viņi dod. Par baltu veltīti viens varēja izkāpelēties pa dažādu veida tehnikas vienībām un iemūžināt sevi pie tiem skaistākajiem un iespaidīgākajiem dzels rumakiem. Šoreiz gan atvesta tikai viena sestā daļa no Vandzenē esošās tehnikas. Atlikušajai piektajai sestdaļai ir šodien jāstrādā? Nē, vienkārši ir, tie 5 hektāri varbūt pa māsku salikt visur. Un arī vienkārši nav vajadzīgs viss atvēst, tas ir drošības apsvērumiem. Manējais ir tāds jauns un sprigants zirdziņš. Vai tagad skatoties citu tehniku nerodas vēlme nākamgad lauku dienās ierasties pašam ar tādu izmēros lielāku? Par to ir jāpadomā. Nav slikts variants. Visjaunākā un iespaidīgākā tehnika sestdien bija zemnieku saimniecības 4 īpašniekam Indulim Lejam. Var tā ar paceltu galvu iebraukt šeit lauku dienās iekšā? Jā, ļoti labi. Ne, kaut ko vēl vajag, es zinu, ko vajag. Iekrāvēju sējmašīnu lielāku, kas ir jau ceļā uz mājām. Nākamajās lauku dienās būsiet klāt ar to? Jā. Rudolfs Ozols lauksaimniecību jau metis pie malas un nodevis saimniecību jaunās paudzes rokās. Apskatot tehnikas vienības Vandzenē, viņš atzīst, ka par tādu kādreiz varēja vien sapņot. Principā jau ir redzēt, jau gandrīz tā, bet tas ir tā pa vienai, pa divām, garām braucot, bet tā tik liela skaits ir ret. Kā ir? Ļoti labi. Skatoties to tehniku, tagad jums nepaliek žēl, ka jūs paiet malā no tās lauksaimniecības? Nē, ko tad tur gadi nāk un gadi iet? Labāk ir ar traktoru braukt, nevis skatīties. Tā nolēma Krišu un Verners, tāpēc viņu labāk laiku pavadīja ar dzīvnieku mazuļiem un Vernera trusi čiepu. Krišs ciemos atbraucis no Kandavas. Kā ir te Vandzenē, forši? Jā. Kas te ir forši? Te ir forši plašu pilsētu un Tad, kad nav ko darīt, tad mēs paprasam. Īstībā šitie lauki. Čiepē nav šodien karsti? Es nezinu, jo it kā vietas sarksņai visu laiku bija no apkārt jauna un reģu spīdē. Kāpēc tu atnesi čiepa šodien šeit? Es neatnesu, man sēdzis ar džipu atved. Kāpēc čiepa gribēja būt šodien te? Es nezinu. Pēc tehnikas demonstrācijas Vandzeniekos pamodās cita veida azarts. Taču, lai tiktu pie sportiskajām aktivitātēm, komandām caur knūpīti bija jāizsūc litrs piena. Tālāk sievas pār plecu un uz priekšu, taču pēc tam kārta meitenēm parādīt spēkus vīru stumšanā. Bieži sanāk vīrieši stumt. Pirmo reizi mūžā. Bet varbūt viņiem tagad iepatikās un viņi gribēs vēl? Nekā nebija, lai viņi mūs nes. Vienā no karstākajām šīs vasaras dienām lauku diena Vandzenē aizvadīta. Un ļoti iespējams, ka šī pagastā jau varētu kļūt par ikgadēju tradīciju. Sanita Liepņa, Kaspars Zvirgzdiņš, Talsu televīzija.